Šajā sezonā mēs ar brāli kolosāli braucieni pa visu Latviju ir kļuvuši vēl aizraujošāki un ērtāki, jo Mercedes-Benz un Veho ir parūpējušies par mūsu drošību un komfortu ceļā. Tagad mēs varam pilnībā ļauties piedzīvojumiem, meklējot skaistākās vietas sirsnīgai atpūtai ar ģimeni un draugiem. Katru reizi, ejot garām brīvības piemineklim, mums latviešiem ir īpaša sajūta sirdī. Jo tas nav tikai piemineklis, tas ir mūsu tautas brīvības simbols, kas atgādina par mūsu tautas spēku, drosmi un sapņiem. Un arī 4. maijs, Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas diena, nav tikai viens datums kalendārā. Tas ir atgādinājums, ka brīvība nekad nav pašsaprotama. Tā nav apsolīta un tā nav garantēta. Un brīvība ir jāizcīna, un kad to izcīna, tā ir jānosargā. Un arī šodien, šajā īpašajā dienā, man ir tāda iespēja jūs skatītājus aizvest uz vienu ļoti nozīmīgu vietu pašā brīvības pieminekļa sirdī. Vai šeit parasti stāv tā grāmata? Jā, parasti šeit ir, ja kāds nāk, tad ir noformāts ar grāmatu un ziediem. Skaisti. Kāds, jūsuprāt, ir tas vēstījums, ko brīvības piemineklis un šī telpa vēsta mūsdienu paaudzēm? Piemineklis vēsta to, kas ir uz pieminekļa uzrakstīts, 2 vārdi vien arī ir tēvzemē un brīvībai. Tā kā vēstījums ir pavisam skaidrs, lakonisks un ļoti arī izsmeļoši, es domāju. Šī telpa ir ar domu, ka tiem, kas nāk, ir ne ikdienišķi apmeklētāji, bet tie cilvēki, kuriem tiek parādīts arī īpašs gods, un tāda viedokļa šai telpā ir papildus noteikti vēl tāda, idejas slodze, tā var teikt, jā. Kas šis ir pa lentēm? Šīs ir lentas, ko ir atstājuši goda viesi. Un no lentām te jau par katru varētu kaut ko stāstīt, bet man gribētos pievērst uzmanību. Šeit ir Japānas imperatora atstātā lenta. Japānas imperators pēc tam bija okupācijas muzejā, un pēc atgriešanās mājās viņš atsūtīja mums haiku. Tātad, Japānas kultūrā laikam labi pazīstam tādu dzejus darbu, ko viņš bija veltījis šai vizītei. Viņš pats uzrakstīja haiku par šī? Jā, tas ir viņa paša autora darbs, kā es saprotu. Tad, vajadzētu pārbaudīt, bet manuprāt, tas ir tiešām viņiem. Vienīgā telpas, kas šobrīd ir iekārtota kā tāda telpas atklāšana. Tā var redzēt arī 2017. gada 10. oktobrī. Un tajā brīdī to nosauc par goda telpu. Acīm redzot, šodien arī mēs varam šo nosaukumu lietot, kamēr tad vēl nav varbūt izdomāts kāds vēl cits vārds, bet es domāju, tas ir skaisti. Goda telpa skan cēli. Kādi cilvēki parakstījušies tajā grāmatā? Tur var kaut ko redzēt. Jānis Asars ir. Nē, tie ir tas svinīga atklāšanā. Nē, jā, protams, jā. Tas ir šis mirklis, jā. Juris Dambis, kas tagad nestrādā Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldē, bet kurš ļoti lielu darbu ir devis tam, lai, teiksim, piesaistīt līdzekļus un organizēt pareizi šo restaurāciju. Pilsētas galvenais arhitekts Jānis Asars. Ko vēl tur var mēģināt salasīt? Ir vēl kādi citi cilvēki redzami? Tobrīdējais valsts prezidents Raimonds Vējons, priekšsēdētāja Ināra Mūrniece un kultūras ministra Dace Melnbērta. Lūk, tātad visi svarīgākie cilvēki uz to brīdi. Tur ir arī Nacionālo bruņoto spēku komandieris ģenerālleitnants Leonīds Kalniņš. Jā. Jā, tā kā. Un tad, man liekas, arī rakstījās visi tie, kuru tās goda lentas te ir un vainīgi viņiem, šiem cilvēkiem, viesiem pārstāvjiem, jā, deva iespēju parakstīties, jā. Vai vienmēr pie brīvības pieminekļa bijusi goda sardze? Sākotnēji nē, bet tomēr dažus gadus jau pēc atklāšanas tika nolemts, ka būs šis īpašais gods un izveidota goda sardze. Un padomju okupācijas gados viņu, protams, noņēma nost, bet 90. gadu sākumā jau atjaunoja, jo tas tomēr ir tāds īpašs pagodinājums. Jā, un šeit šī
kompozīcijā te bildēs mēs redzam to, par ko jau sākām runāt. Gan vācu karaspēku parādi, gan arī sarkanās armijas tankisti. Un atkal brīvības piemineklis fonā. Viss tā kā atbrīvotāji te ierodās. Ja? Un pēc tam izmanto, protams, savu okupācijas varu saviem mērķiem. Bet tā brīvības piemineklis ir kā simbols arī šī gadījumā kļuvis tādā nedaudz savā ziņā pretrunīgā veidā, bet tomēr arī. Nu, tādā arī pasaules un Eiropas kontekstā ir maz valstis, kurās ir ļoti nozīmīgi simboli un tieši kā brīvības simbols. Jā. Es saprotu, ka mēs esam pašā brīvības pieminekļa virsotnē. Jā. Jā. Tikai vēl nedaudz augstāk, un tad jau jūs nonākat līdz brīvības tēlam. Wow! Wow! Oho! Cik mēs esam tālu no 3 zvaigznēm? Jūs esat varbūt kādu... Tēls ir 9 metru augsts, tātad jūs esat 10 metri līdz zvaigznēm. Jo zvaigznes ir rokā paceltas brīvībai, un brīvības tēls bija 9 metri, ja, Ieviņa? Jā. Tā bija, jā, tā kā. Kurā detaļā vai daļā no brīvības pieminekļa mēs tagad atrodamies? Jūs atrodaties pakājē. Brīvība stāv uz tāda postamenta. Jā. Jūsu galvas tur ir virs, jūsu galvām ir tas postaments. Paldies jums liels par šo unikālo pieredzi un paldies, ka jūs esat daļa no mūsu tautas brīvības sargātājiem. Paldies tev arī. Jā. Paldies jums visiem. Dievs svētī Latviju. Jā. Priecīgs svētkus. Jā, priecīgs svētkus.